Tu mīļie. Jā, sveiki. Kāda redzēta bija? Kurā? Šajā? Nu jā. Okay. A, kur ir otrs redzētājs? Nu, viņš, kuram nosita bērni. Bērni beigti, kuram ir. Ainārs? Jā. Ainārs tu patreiz ir mājās. Viņš jau kādu laicinu. Viņš vakar bija. Šodien arī laikam bija Ainārs. Bija, jā. Bija, jā. Nē, Ainārs jau tur nesāk. Es atvaros, ka es jums tā uzlicu uz galvu. Nē, droši. Bet es esmu godzinis Dita. Ā, sapratu, jā. Jā. Jūs man rakstījāt, jā. Un es esmu šeit tikai 4 stundas, pareizāk sakot, es tūlīt braukšu projām ar prāmi. Nedzīvojat Latvijā, jā, vairs? Nu, mani taču šeit izputināja un... Nu, ne jūs vienīgo. Un piedevām vēl... Es izmuku no aresta šeit burtiski, man jau gatavojās. Man mums nogalināja 4 cilvēkus tajā gadā, latviešu biedrībā. Es jums iedošu īstu naudu. Strādā. Šitā ir īsta nauda. Jums jāsāk aizpildīt šīs oksas. Viņu vajag pārtulkot latviski un krieviski. Lūdzu. Un tad, kad jūs pats esat pamats naudai, nevis kā tagad pandīti vienkārši rada kaut kādus digitālos, ja, cirkus. Nu, tas, ka tagad ir papīrīši, tas ir skaidrs. Ja. Nē, pat papīrīši nav, ir digitālās plūsmas. Nu, es zinu. Nē, nu jau es tā papīrīši arī, jā. Nu. Mēs jau esam čipizēti ar tām matekastēm, ja? Zinu. Un tad mums jānotur vēl savas tiesas. Tiesas? Jā, pamatiedzīvotāju tiesas jāsasauc. Un te mēs esam 4 cilvēki, mēs jau varējām tagad izlēmt. Jā, tikai Dikti, jūs ļoti labi saprotat to, ka tu līdzi atbrauks draugi un nekāda tiesāšana nesanāks. Nē, ne pa to iet runa. Mēs uztaisām tiesu, uzrakstām protokolu, lēmumu un atgūstam šitās bankas, jo viņi tagad likvidēs visas bankas. Es zinu, Latvijā paliks 3 bankas un tās viss būs apmērkā. Jā. Nu, pietni, jā. Šitas ir īstais mirklis, ka mēs varam tās bankas paņemt ar vienkāršiem mūsu tiesas lēmumu. Saprotat? Jo viņi vēl piedevām taisa viņus uz blokķēdēm tagad. Jā, es atdomēju, es padarīšu pašu lietu. Labi, man vairs nav laika. Jā, labi, okei, okay, veiksmi. Bet nenodarbojoties ar muļķībām. Mēs nenodarbojamies ar muļķībām, mums ir lūdzu. Pie jums atnāca tagad dieviet un jūs klikšķinat šito sūdu. Jūs esat jukuši veči? Jā, tas ir. Mēs varam 4 tā apstādināt šito mafiju. Jūs klikšķinat šito IBM plūzi? Mēs nevaram apstādināt šo mafiju četru. Labi, var sakot, jūs var sakot, esat tikai izliekaties. Nē, mēs neizliekamies. Kurš no jums domā savādāk? Nē, nu man ir savādāk kā jūs? Pēc tam es varu nodarboties ar jūsu darījumu. Nu, man jāskienas. Mēs esam 4 stundas Latvijā. Dievs ir nolaidis jums, eņģeli! Es domāju, ka mums būs grūti kaut kā tādā vietā vienoties. Es vienkārši esmu saskāries tik ļoti ar šo sistēmu, ka es ļoti labi zinu, ka tūlīt šeit atbrauks vēl jūs vēl pārmērsties. Pēc tam vēl mūs ar pārmērsties. Nē, mēs jau paņēmām Zviedru bankas. Jūs nesaprotat, kā mēs strādājam šajā mājaslapā laborder.info šeit. Es katrā ziņā apstīšos, man jau šķiet kontakti ir. Ja jūs atrodiet kādu, kas angliski prot, mēs esam Zviedru centrālu banku jau paņēmuši. Mēs esam viņiem pateikuši, ka viņiem ir, ka mēs viņus tagad nacionalizējam priekš vispasaules oksa. Šitā ir oksa nauda, kuras sagums ir pats tās aizpildītājs. Jūs redat priekš sevis vai priekš jūsu mīļajiem to naudu un katru mēnesī. Šitā ir citu nav mērķu nauda, šitā ir investīcija nauda. Jūs ar šito varat atzīt lielas investīcijas. Jums arī ir investīcija nauda. Mēnešu naudas jūs izdodas. Nu, var cikot, jūs varat visu valsts ar šīm trīmām. Es iepazīšu uz noteikti. Es zinu, kā jūs sazināt. Jā, tur ir visas formas. Tur ir visāda veida naudas formas, jā? Bet mēnešu nauda izskatās šitā. Смотрите, вот месячные деньги. Вы тут можете записать и 2000 евро. Каждый месяц вам приходится без какой работы. Плюс профессиональная работа. На профессиональную надо заполнять другую. Это просто месячная. Я всё равно не понимаю, что. Ну вот потому посмотрите. Вот так вот.
viņam ir šitā mēneša naudas oksa, ja? Un vēl ir rehabilitācijas oksa un mācību oksa. Kā to meiteni izlaid no cietuma? Grauž, ja? Protams, ka ne. Labi, lai mums izdodās, mīļie. Jā, labi, lai veicam. Pieraksti info at labie.lv. Man jau ir. Man tā kīri, jūs man atsūkījāt. Jā? Nu, tad labi.